Labrīt! Šorīt braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem daudzviet ir apgrūtināti, uz tiem veidojas aplidojums. Un arī dienas laikā jārēķinās, ka aplidojums strauji var veidoties gan uz autoceļiem, tāpat arī uz ietvēm. Rīts ar nelielu mākoņu daudzumu vietām valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos sīki nokrišņi un gaisa temperatūra šobrīd svārstās no 0 līdz plus 1 grādam. Valsts austrumos līdz plus 2, plus 3 grādiem valsts centrālajā daļā un arī Kurzemē. Bet jau šobrīd ir pastiprinājies ziemeļrietumu vējš un dienas laikā saglabāsies. Diena būs vējaina, stiprākās vēja brāzmas piekrastē līdz pat 19 metriem sekundē. Dienas pirmā puse vēl būs mākoņaina un dienas gaitā ik pa laikam jārēķinās ar nokrišņiem, gan slapju sniegu, brīžiem arī sniegu, nedaudz arī putinās, bet dienas otrajā pusē nokrišņi mitēsies, debesis skaidrosies, bet strauji kļūs augstāks. Vēl līdz dienas vidum gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs virs nulles, no nulles līdz plus 2 piekrastē līdz plus 4, bet vakar pusē ar brāzmaino ziemeļu puses vēju ieplūdīs sausāks un arī vēsāks gaiss, un gaisa temperatūra strauji pazemināsies, un jau tuvākajā naktī daudz vietu uz autoceļiem, tāpat arī uz citām virsmām veidosies apledojums. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra plus 2, plus 3 grādi, dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs daudz, dienas gaitā debesis skaidrosies, brīžiem ir iespējams arī neliels sniegs, un ja dienas gaitā gaisa temperatūra Rīgā būs ap 0, plus 1 grādu vakarpusē līdz mīnus 4.